zvaigznī Latvijā. Esiet sveicināti, cienījamie izstāsti Latvijai skatītāji. Nedēļa ir pagājusi, mēs esam šeit ar jauniem stāstiem, lai jūs priecētu un iedvesmotu. Izstāsti Latvijai! Ja ir kādas neskaidrības medicīnas jomā, ieskaties portālā medicīne.lv. Bet ja ir jautājumi par to, kā būvēt vai remontēt, portāls abc.lv. Izstāsti Latvijai! Lai kvalitatīvi dzīvotu, ļoti svarīgi ir rūpēties par savu veselību. Veselības rubrikā parunāsim ar ārstiem, mūsu raidījuma ekspertiem. Jelgavas poliklinika ir ambulatorā ārstniecības iestāde. Atrodamies Zemgales sirdī, pašā centrā, un apkalpojam Jelgavas pacientus. Tāpat arī pie mums brauc gan no Rīgas, gan visa Zemgala, gan dažreiz atbrauc arī no Saldus pacientu, un pat Liepā ir bijusi. Pie mums pieņem gan 10 ģimenes ārsti, gan daudz speciālisti, un mēs arī veicam diagnostikas dažādas metodes, mums ir pieejams. Pēc manām domām, jā, no ģimenes ārsts ir pirmais ārsts, pie kura pacients griežās vispār. Gan tekošām problēmām, gan ar hroniskām, teiksim, kaitēm. Un tālāk jau mēs sūtam pie speciālista pēc nepieciešamības. Man kā ģimenes ārstam patīk strādāt poliklinikā, tāpēc, kad ir pieejami speciālisti, ja, teiksim, rodās kaut kādi jautājumi, ka var pieiet un uzdot un noskaidrot kaut kādas neskaidrās lietas. Tagad es dzīvoju Latvijā, strādāju Jelgavas poliklinikā. Man ļoti patīk Latvijā, man ļoti patīk Jelgava. Kā mēs salīdzinojam Ukrainas medicīnu un Latviju medicīnu, es varu atzīmēt, ka Latvijā ir vairāk modernā aparatūra. Un mēs varam izrakstīt vairāk zāles ar atlaidi. Tas ir ļoti svarīgs jautājums. Ģimenes ārsta funkcija ir ārstēt un izmeklēt un nosūtīt tālākai ārstēšanai pie speciālista. Un mūsu Jelgavas poliklinika ir visi nepieciešami speciālisti, ir visi aparatūra, un mēs varam izdarīt visi nepieciešami izmeklējumi šeit. Gada laikā mēs pieņemam turpat 103 tūkstošus pacientu, un mūsu zvanu centrs apkalpo 90 tūkstošu zvanus. Jelgavas poliklinikas reģistru zvanu centrs pieņem pacientu zvanus ikdienu. Tātad darba dienās no 7.30 līdz 18.00. Vidēji dienā pieņemam ap 700 zvanu. Pagājušā nedēļa, piemēram, bija 3,5 tūkstoši pa visu nedēļu. Plus vēl apstrādājam arī pieteikumus elektroniskos, tātad pacientiem apzvanam, pierakstam, gaidīšanas rindas arī pierakstam pie ārstiem, pie speciālistiem. Tā kā cenšamies strādāt ātri, operatīvi, apmierināt klientu un pacientu vēlmes. Un es ceru, ka mūsu pacienti ir apmierināti. Jelgavas poliklinika, tāpat kā jebkuram mūsu medicīnas centram mūsu valstī, ir izaicinājums piesaistīt speciālistus. Tā kā esam atvērti jauniem speciālistu piesaistē. Īpašs jaunums Jelgavas poliklinikā ir slinga terapija, mums ir jauns slings ielikts, tā kā pacienti laipni gaidīt, tāpat arī diagnostikas nodaļā. Ir gan jaunais mamogrāfs, kas ir jaunākās tehnoloģijas, un tāpat arī kompjūtertomogrāfs, kur par maksu var nedēļas laikā jau tikt pie izmeklējuma. Jelgavas poliklinikas rehabilitācijas nodaļā, fizioterapijas zālē, kur notiek šobrīd, piemēram, slinga terapija pacientam muguras relaksācijai. Arī tādi pakalpojumi ir kā teipošana, ir krioterapija. Mēs arī ieviešam tagad tieši ar šodienu grupas nodarbības kā maksas pakalpojumu veselai mugurai. Vakaros tiem cilvēkiem, kuri nevar pa dienu atnākt pavingrot. Strādājam ar bērniem, ar pieaugušajiem, ar kardiologiskiem pacientiem, pēc lūzumiem, pēc operācijām. Tā kā ļoti plaša klases pakalpojumu mūsu poliklinika ir. Jelgavas poliklinika atrodas tikai 40 km no Rīgas, Zemgales sirdī, un visi laipni gaidīt mūsu poliklinikā. Does the
Terapijas centrs darbojas jau vairākus gadus. Un sākām ar mazumiņu ar mūzikas terapiju un centru nosaucām par skaņas un mūziku. Mūsu klienti un pacienti ir gan pieaugušie, gan bērni. Un caur šiem gadiem mūsu pakalpojumu un arī speciālistu skaits ir audzis un tādēļ mēs jau esam tādā plašākā lokā. Mūsu misija ir atbalstīt, dziedināt un būt klātesošiem katra klienta vajadzībās. Tie mūsu speciālistiem var risināt dažādas problēmas, gan emocionālas, gan fiziskas. Mazināt trauksmi, nervozitāti, hroniskas sāpes, arī miega, ēšanas un sirdsdarbības traucējums un arī depresiju un nomāktību. Mēs strādājam ar bērniem, kuriem ir autiskā spektra un uzvedības traucējumi. Izmantojot tādas metodes kā ABA terapija, Montessori, floor time, kas ir līdzīga spēļu terapijai, vibroakustisko terapiju un silto graudu terapiju. Ar centrā piedāvājam audiologopēdu, logopēdu un psihologu konsultācijas, kā arī uzturspeciālistu pakalpojumus gan pieaugušajiem, gan bērniem. Terapija, ko īpaši gribam izcelt, ir vibroakustiskā terapija. Nu, vibroakustiskā terapija ir mūsu gods un lepnums. Un mēs esam pirmie, kas šo terapiju attīsta Latvijā. Vibroakustiskā terapija ir zemo skaņu frekvenču masāža, kas veicina ķermeņa pašregulāciju, palīdzot tam atjaunoties fiziskā un emocionālā līdzsvarā. Šī terapija ieteicama fiziskās un psiholoģiskās labsajūtas uzlabošanā. Stresa, trauksmes, depresīvu stāvokļu, hronisku sāpju, miega un ēšanas traucējumu gadījumos. Seans laikā terapeits apvieno trīs terapeitiskos komponentus. Zemās skaņas frekvenču vibrācijas, mūzikas klausīšanos un terapeitiskos sarunu, kas palīdz klientam risināt viņam aktuālos jautājumus un palīdz atbrīvoties no uzkrātā stresa. Priecāšos jūs redzēt terapijas centrā skaņas un mūzika. Dzelzs deficīts ir viens no visbiežāk sastopamajiem uztura deficītiem cilvēka organismā. Pārbaudi savu dzelzs līmeni arī tu. Dzelzs mūsu organismā ir ārkārtīgi svarīga būtiska lieta, jo faktiski dzelzs jodu piedalās eritrocīta un hemoglobīna sintēzē, kas ir pats svarīgākais skābekļa transportētājs. Kā mēs labi zinām, bez skābekļa nevar būt dzīvības. Un tāpēc, ja mums ir dzelzs deficīts, attiecīgi mēs nevaram nodrošināt organismā pietiekamu regulāru skābekļa transportu. Ļoti šobrīd populārs ir vegetārisms un vegānisms. Faktiski mūsu uzturā galvenais dzelzs avots ir gaļa. Un attiecīgi biežākais, par ko pacients sūdzās, un kad arī uzreiz ārstam jāsāk domāt, tā pacientam ir dzelzs deficīts, tas faktiski ir tāds nogurums. Šajā Agetes firmas Emelin FF Liquid produktā ļoti labi savienojās tieši visu šīs te labās īpašības. Gan garša ļoti labi patīkama aveņu, gan forma, viņš ir šķidrā veidā. Ērti paņemams līdz ikdienā sievietēm tādos mazos tā kā maisiņos, sačetiņos, jau uzreiz gatavs lietošanai. Nav klāt cukurs, preparāta sastāvā ir dzelzs bisglicināts, tā ir dzelzs helāta forma. Klāt vēl ir pievienots B12 vitamīns, kas kopā ar dzelzi atbild par sarkano asins ķermenīšu radi organismā. Un vēl klāt ir pielienot folskābe. Līdz ar to šis preparāts dara sievietēm, kuras plāno grūtniecību, jo folskābei vismaz mēnesi pirms grūtniecības iestāšanās ir jābūt organismā minimums 400 mikrogramiem. Emelin FF uztur bagātinātājs šķidrajā formā.
pietiks 20 dienām. Tajā ir 20 paciņas ar jau gatavu šķīdrumu lietošanai. Atgādinu, ka farmaceits ir īstais padomdevējs, lai jūs atrastu pareizo formu, pareizo varbūt garšu preparātam, kuru jums būs ērti lietot savā ikdienā. Šodien tiekamies Maxima Latvija. Ejam! Maxima Latvija ir vadošais mazumtirdzniecības tīkls un lielākais privātais darba devējs Latvijā. Ikdienu savos veikalos tiek apkalpoti vairāk nekā 300 tūkstoši klientu, un to palīdz izdarīt liela un draudzīga teju 6 tūkstoši profesionāļu komanda. Paldies! Sīkāk par veikalu konceptu uzzināsim no ražošanas un tirdzniecības direktoras Evijas Grīnbergas. Ikdienā mūsu veikalos strādā dažādi jomu eksperti. Viena daļa no darbiniekiem, ko pircējs redz ikdienā tirdzniecības zālē, tie ir kasieri, kasieru konsultanti, kuri palīdz klientiem iepirkties pašapkalpošanās kasēs, zāles pārdevēji, vitrīnu pārdevēji. Un tad ir otra daļa darbinieki, kur pircējiem ikdienā nav sastopami tirdzniecības zālē, bet vairāk strādā aizmuguras telpās. Un tie ir preču pieņēmēji, krāvēji, konditori, kulināri. Viens no pēdējo gadu lielākajiem projektiem Maxima ir jauna koncepta veikalu izveide vai pārveide. Darbiniekiem viņiem ir daudz vieglāk, saprotamāk un ērtāk strādāt, jo daudzi atzīst, ka veikals ir kļuvis plašāks, vieglāk par to pārvietoties un vieglāk orientēties. Esam lepni un priecīgi par kolēģu izaugsmes stāstiem. Teju 800 darbinieku pagājušajā gadā ir mainījuši savu profesiju un auguši gan horizontāli, gan vertikāli, tādējādi vairojot savu profesionalitāti un pieredzi. Jā, un tas vēl nav viss. Maxima Latvija saviem darbiniekiem piedāvā dāsnu labumu grozu. Darbiniekiem Maxima ir bezgalīgas izaugsmes iespējas. Mēs darbiniekiem nodrošinām veselības apdrošināšanu, siltas pusdienas katru dienu, iespēju apvienot mācīšanos jeb studēšanu ar darbu Maxima, iespējams arī līdzfinansējumu studijās. Vecākiem, kuriem mājās ir skolnieki, bērni ar izcilām atzīmēm, var saņemt arī stipendiju no Maximas. Un tas vēl nav viss no mūsu labuma groza. Nāc un pievienojies arī tu draudzīgajai Maxima Latvija komandai. Loģistika ir ļoti sarežģīts process, kas prasa no sevis lielu precizitāti, ideālu plānošanu un, protams, spēju rēģēt uz neparedzētām situācijām un daudz, daudz kas cits. Maxima Latvija piegādes tīkla komanda ir kā smalks pūksteņmehānisms, kur katrs zobrats ir savā vietā. Visi kopā tie nodrošina nemitīgu kustību, veidojot vērtību, draudzīgu un saliedētu kolektīvu. Par loģistikas centra ikdienas darbiem mums pastāstīs Maxima Latvija piegādes tīkla direktors Rolands Kliņģāns. Lai nodrošinātu ikdienā nepieciešamās preces mūsu veikaliem, par to rūpējas tevi 500 mūsu kolēģi divos loģistikas centros – Rīgā un Olēnē. Un mēs katru dienu tajos saņemam virs 200 piegādēm no mūsu piegādātājiem. Un mūsu transporta komanda rūpējas par maršrutu plānošanu virs 150 maršrutiem ar piegādēm mūsu veikaliem Latvijā. Loģistikas centru modernās tehnoloģijas ļauj mums pārdomāt, plānot preču plūsmu un organizēt optimālu un efektīvu darbu. Un loģistikas centrā strādā visdažādāko jomu profesionāļi, preču komplektētāji, iekrāvēji, transporta koordinatori un daudz dažādas citas pozīcijas. Visiem darbiniekiem mēs nodrošinām veselības apdrošināšanu pēc pirmajiem trījiem nostrādātajiem mēnešiem, konkurētspējīgu atalgojumu, transportu uz un no darba vietas, bezmaksas pusdienas un launagu, kā arī nodrošinām līdzfinansējumu studiju maksai, dalību Maxima Latvijas saliedēšanās pasākumos, modernākās tehnoloģijas, kā arī daudzus citus labumus. Šobrīd Maxima Latvija loģistikas centram visaktuālākās pozīcijas ir noliktavas strādnieks un preču komplektētājs. Nāc un pievienojies arī tu Maxima Latvija draudzīgajai komandai! Izdās!
iekārto savu mājokli tā, lai tev tur ir patīkami uzturēties un vienmēr gribas atgriezties. Ienāc un iečeko. Čiekurs.lv Mēbeļu veikals Čiekurs ir liels un ļoti skaists mēbeļu veikals Čiekurkalnā, kas par saviem pircējiem atbildīgi rūpējas jau 25 gadus. Plašā mēbeļu kolekcija ir izvietota 3 stāvos. Veikala Čiekurs plašo preču sortimentu pārstāv Latvijas mēbeļu ražotājs Daiļrade Koks. Viesistabas mēbelēs apvienota mūsdienīga dizaina un dabīga koka enerģija, kas papildinājumā ar modernu un ļoti ērtu dīvānu ļauj jebkuram klientam tikt pie savas mājīgās dzīvojamās telpas. Mīkstās mēbeles ir rūpīgi izvēlētas no Latvijas un Eiropas vadošajiem ražotājiem, ņemot vērā gan pašreizējās modas tendences, kvalitāti un komfortu. Veikala Čiekurs pircēju iecienīts produkts ir kvalitatīvi koka grāmatu plaukti jūsu mājas bibliotēkai. Tos katrs klients var komplektēt pēc savām vēlmēm un vajadzībām. Katrā mājoklī ir nepieciešama laba gulta un vēl komfortabls matracis. Čiekurs guļamistabai piedāvā tikai labāko, jo saprot un novērtē laba miega nozīmi. Tepat kaimiņos Igaunijā ražotās zīmola Sleep Well kontinentāla tipa gultas un matrači ir visaugstākās kvalitātes ar plašu audumu un modeļu izvēli. Īpaši prasīgiem miega mīļotājiem Kipras matraču ražotājs Stroma garantē gan augstu komfortu, gan dabīgus materiālus matraču pildījumā. Veikals īpaši lepojas ar plašāko Latvijā ražoto bērnu mēbeļu kolekciju. Lielākā daļa no kurām ir ražota pašu uzņēmumā Daiļrade Koks. Bērnu mēbeļu kvalitāti un dizainu ir novērtējuši pircēji tālu aiz mūsu zemes robežām, jo tās tiek eksportētas uz Vāciju, Šveici, Austriju un pat Austrāliju. Nāciet ciemos! Mēbeļu veikals Čiekurs gaida pircējus Rīgā, Čiekurkalna pirmajā līnijā. Meklē mūs arī internetā čiekurs.lv. Veikals Noliktava cita santehnika. Santehnikas biznesā darbojas jau 29 gadus. Šeit iepirkties nāk ierindas cilvēki, tādi kā mēs, un arī meistari, lai kopā ar veikala profesionāļu komandu izveidotu savu sapņu vannas istabu, kurā var iemīlēties. Laipni lūgti citā santehnikā! Veikalā pieejams ļoti plašs santehnikas, flīžu, vannas istabas mēbeļu, apdares materiālu un instrumentu klāsts. Vairāk nekā 10 000 dažne dažādu preču. Sāksim ar flīzēm. Kā izvēlēties no plašā klāsta un kā iztēloties, kā tas izskatīsies jūsu vannas istabā? Tas ir ļoti vienkārši. Pērkot flīzes cita santehnika, dāvanā saņemsiet pēc jūsu vēlmēm un idejām radītu 3D jūsu vannas istabas vizualizāciju. Komplektā projekta specifikācija ar materiālu uzskaitījumu un izmaksām. Tādā veidā jūs iekonomēsiet savu laiku un naudu, nopērkot tikai pašu vajadzīgāko. Lai ziemā baudītu siltumu un apkurs rēķins nebojātu garastāvokli, par mājokļa apkurs sistēmu ir jāparūpējas laicīgi. Gudrs un pareizs risinājums ir Aristone siltumsūkņi. Aristone siltumsūkņi strādā abos virzienos un var nodrošināt gan apkuri ziemā, gan dzēsēšanu vasarā. Atkarībā no āra temperatūras un apkuras sistēmas veida, Aristone siltumsūkņi saražo 3 līdz 5 reizes vairāk enerģijas nekā pats patērē. Jaunais Aristone siltumsūknis Nimbus Net R32 ir aprīkots ar modernāko tehnoloģiju un funkcijām, lai nodrošinātu augstākā līmeņa efektivitāti un komfortu. Izmantojot Aristone Net aplikāciju ar viedtālruni vai planšetdatoru, varat kontrolēt siltumsūkņa sistēmas funkcijas no jebkuras vietas.
Šis modelis piemērots vien ģimenes un daudz dzīvokļu mājām, kā arī vieglas konstrukcijas komercēkām. Siltumsūkņa garantija 5 gadi. Un, protams, šeit ir arī apkurs radiatoru ūdens sildītāji, dvieļu žāvētāji un apkurs caurules. Viss nepieciešamais, lai iekārtotu pilnvērtīgu apkurs sistēmu jūsu mājoklī. Īstam meistaram svarīgi ir, lai rokas aug no pareizās vietas un lai ir īsti instrumenti. Un tieši tāpēc citā santehnikā iepērkas gan profiņi, gan iesācēji. Atslēdznieku komplekti, elektronu pneimatiskie instrumenti, griezēji instrumenti un abrazīvie instrumenti. Ar vienu vārdu sakot, viss, lai paveiktu visus vīriešu darbus. Pateicoties tam, ka Rīgā noliktavā lielākā daļa preču ir uz vietas, citi santehnika klienti pasūtīto preci saņem visīsākajos termiņos. Atrodi labākos piedāvājumus un izmanto profesionāļu padomus. Veikals cita santehnika. Brauc ciemos! Vai jūs aizdomājaties par to, kādos traukos jūs gatavojat savu maltīti? Uzņēmums Fisman ražo traukus un virtuves piederumus no veselībai un videi drošiem materiāliem, tādā veidā rūpējoties par jūsu un jūsu bērnu veselību. Fisman veikalu plauktos jūs atradīsiet visplašāko virtuves piederumu klāstu. Sākot ar katliem, pannām, teikannām, termosiem, keramikas un stikla traukiem, plašu nažu piedāvājumu, virtuves un galda piedarumiem, kā arī dažāda veida preces bērniem. Jaunums tirgu – digitāls termos. Ātra piegāde un ērta iepirkšanās internetveikalā fisman.lv. Kvalitatīvi virtuves piedarumi par pieejamām cenām. Ienāc, apskati un iegādājies traukus lielākajos tirdzniecības centros – Akropole Alfa, Origo, Sāga, Domina, Mols, Damme. Paldies par pirkumu. Paldies. Funkcionāli un skaisti trauki un virtuves piedarumi tavam mājoklim un dāvanām svētkos. Stāsti ir izstāstīti, nu ko, tiekamies pēc nedēļas ar jauniem stāstiem, jauniem iespaidiem un galvenais, tiekamies smaidīgi. Atā!